Non so, vedi, non c'è. Ah, perché ha avuto sto mal. Eccetera, Marti, good. Martyshenko, atpakaļ Tarakanovam, laba piespēle no Tarakano saņa bumbu Kuļešovs un Aleksandrs Kuļešovs gūs pirmos vārtus RFS futzala komandai. Samazina rezultātu starpību līdz 3 vārtiem. Pašam Aleksandram jau trešie vārti šajā finālsērijas, visā finālsērijā. Nesasniegs tā Andžēju Mickēviču. Viskos labi tik galā ar Mickēviču. Europējams, malā Neverovskim. Neverovskim labs ātrums pa malu. Laužās caurī. Un 2-4. Konstantīns Zabarovskis aiziet līdz galam un vārtu priekšā raida bumbu tukšos vārtos. Maksims Neverovskis nu kārtīgi izlaužās cauri. Viss kārtīga cīņa viņam tur ar Koļepovu.